Labdien! Šodien mēs atklāsim neiet uz neierastā laikā ar 3 stundu. Es negribu teikt kavēšanos, tāpēc, ka, nu, kad mēs sākam, tad mēs sākam. Nu, kavēšanās. Bet parasti mēs sākam 12. Šodien 3. Jo es gribēju izmantot iespēju izrunāties par rītdienu, man liekas, ļoti interesanta konferenci. Bet šodien tad stādīšu priekšā mums ir Marija Goldeva, kas ir Latvijā, manuprāt, ļoti zināmā providus pētniece. Vēlreiz providus ir NBO, vai ne? Jā. Tā nav SIA, jeb... Tā ir biedrība. Jā. Un viņi dibinājuši ir biedri, kas tie ir. Nu, labi, man nevajag uzvārdu, bet es domāju, tie paši pētnieki. Tie ir pārsvarā paši pētnieki. Jā. Un jūs arī jūtaties NVO? Es domāju, ka noteiktās situācijas, jā. Protams, mēs neesam tipisks NVO tādā ziņa, ka mēs nodarbojamies pārsvarā tomēr ar analitisku darbu. Jā. Noteikti mēs jūtamies kā NVO tad, kad runē piemēram par likumiem vai finansējumu nevalstiskām organizācijām. Tu jūs arī pārstādāties priekšā kā tāds viens no viedokļu līderiem, nu negribētu teikt sociālais partners, bet nu kā viedokļu līderis jautājumos par, nezinu, par caurspīdīgumu, par pētniecību, par politikas tādu kvalitāti un tamlīdzīgi, es pareizi saprotu. Jā, mēs kopumā runājam par to, ka politika jābūt balstītai zināšanās, tātad visi jautājumi, kas saistīti ar valsts rīcību politiku, bet kas dažreiz tiek izgaismot vairāk no tāda emocionāla skatu punkta vai interešu skatu punkta, mēs cenšamies atkal teikt, ka jābūt arī zināšanām, kurās ir balstīti lēmumi. Bet mēs, protams, arī attiecībā uz dažiem specifiskiem jautājumiem, tādiem kā migrācija, tādiem kā labā pārvaldība, korupcija un tā tālāk, diezgan bieži paužam savu viedokli. Mēs vēl paskaidrosim, varbūt vēlreiz pie atgriezties valsts dziļāk, bet vēlreiz, bet providus ir liels. Es skatījos mājaslapā, kad es skatījos par to rītdienas konferenci. Tur tas kolektīvs bija diezgan ievērojams. Tur nebija... Nu, ap 12 cilvēkiem, ja mēs runājam par tiem, kas pastāvīgs. Jā. Plus vēl ir pētnieki, kas ir asociētie vai kas, tieksim, praktikanti un tā tālāk. Bet no darbības princips līdzīgs kā daudziem NVO, jūs esat projektus, ka jūs gribat izpētīt, es nezinu, tur šitādu sektoru, jeb kaut ko tādu, atrodat grantu, piesakaties un starp. Mēs cenšamies pieteikties ar projektiem, kas nav tikai par izpēti, bet kas ir arī par kādu darbību. Piemēram, ja mēs pētam politisko līdzdalību starp latviešiem, poļiem, lietuviešiem Vīrijā, tad mēs cenšamies arī organizēt seminārus, kas dotu iespēju cilvēkiem vairāk iepazīties ar līdzdalības iespējām. Respektīvi, mēs cenšamies apvienot, mēs esam domnīca un darnīca, ja mēs cenšamies apvienot analīzi ar darbībām. Bet nu, finansētāji pārsvarā ir fondi? Pārsvarā tā ir Eiropas komisija, ja mēs tīri skaidriski skatāmies, tāpēc, ka mums ir arī operacionālais grants no Eiropas komisijas, jo Eiropas komisija ir atsevišķi granti. Tas ir domnīcām, respektīvi domnīcu tipa organizācijām Eiropā. Ir iespēja pieteikties tādā konkursā uz ilggadēju, 3-4 gadi attiecīgi grantu, kas palīdz uzturēt šo organizāciju. Respektīvi, lai nedzīvotu tikai no projekta uz projektu, lai būtu kaut kādas naudas, kas, protams, nesēdz visu un prasa līdzfinansējumu, bet... Tas nav, varbūt jājautā, droši vien varbūt Dacei, Akulēm, kas tur vada to projektu, tā ziņā kā direktors. Bet vēlreiz, bet tas ir, jūsuprāt, ir daudzi Latvijas NVO, kas saņem tādu operacionālo grantu? Tieši domnīcas operacionālo grantu saņem tikai providus. Arī visā Eiropā ir salīdzinoši maz tādu organizāciju, kas to saņem. Bet tas ir liels novērtējums. Tas ir, jā, mēs arī tā uzskatām. A kas būtu jādara citiem NVO Latvijā, lai dabūtu kaut ko tādu? Viņas, man liekas, kaut kas līdzīgs varētu būt tās pašam ziedot, kuriem jau arī kaut kā palīdz, man liekas, dažiem. Ziedot ir institucionālai partneri. Svetbanka, man liekas, ka pie mūsu bīža viņi teica, ka viņiem ir, ka viņi palīdz tieši ziedot, uzturēt kā struktūru, nevis pat projekts, lai vienkārši, lai pēc tam savukārt viņi jau kā laba struktūra pati būtu kapacitātes spējīga. Šīs grants ir atšķirīgs, tas ir domāts tieši domnīcu tipa organizācijām. Respektīvi, ja organizācija neveido analīzi par Eiropas jautājumiem regulāri, tad tā kā nav iespēja pieteikties šajā konkursā. Bet ir arī cita veida operacionālajie granti, un cik es zinu, dažreiz ir pat iespējams no privātiem fondiem dabūt operacionālu grantu, bet tas ir sarežģīti. Nu,
piemēram, daži ASV fondi it kā piešķir dažām NVO pasaulē profesionālus grantus, bet tur ir ļoti specifiski noteikumi, kādiem mērķiem jābūt un kāda veida darbība. Protams, ka lielāka daļa Latvijas NVO vairāk var skatīties uz Eiropas fondiem, bet tur nav tik daudz iespēju saņemt profesionālu. Vēl pirms es vēršos pie tās lielās konferences, es vienmēr gribēju savulēt, nu, pajautāt, nebija iespēja izmantot šo iespēju, kad dzīves savu providus cilvēku. Bet, nu, tādi Latvijas pasūtījumi, viņi nemēdz būt, ir mēdz tomēr. Viņi mēdz būt no valsts pārvaldes, bet es neteiktu, ka daudz, jo valsts pārvaldē, protams, arī nav daudz naudas, vai vismaz nav daudz naudas zināšanu, tā teikt, producēšanai. Diemžēl dažreiz, ja ir, tad mēs piedalāmies arī konkursos, tenderos. Jā. Tas nav vienkārši, jo tomēr tur konkurence ir arī ar lieliem konsultantu uzņēmumiem. Un tā atkal ir cita svara kategorija, ar tiem nevienmēr ir... Bet vēlreiz, bet jums ir nevar, jums ir grūti, tas es jautāju. Jo es viņas patatās pamanīju, ka tā pati Rīgas doma, tad šatad pasūta pie, nezinu, tur... platforma sadarbībai, tur nezinu, kāda tāda, un tur, nu, ir taču vesela vidē reāli lielie pasūtījumi, kuros prasa izstādāt politiskās, kā pareizi tādās pamatnostādnes. Jā. Nu, viss te daudz ir jaunie svešvārdi. Uz tiem jūs varat startēt, bet dažkārt jums pietrūkst. Jums kā NVO nav tā... Tā kapacitāte tāda kā būtu lielāka konsultanta. Mēs dažreiz startējam, bet, protams, jāapzinās, ka mēs nevaram visu laiku tikai strādāt kā konsultanti, jo mums arī jādara savas misijas darbs, ka mēs to redzam. Un tas ir tieši atbalstīt zināšanās, balstīt politiku un atbalstīt, lai sabiedrība būtu droša, iekļaujoša un tā tālāk un tā joprojām. Tas viss prasa arī darbu, ko var vieglāk darīt grantu projektos. Bet, protams, ņemot vērā, ka mēs nevaram dzīvot tikai no grantu projektiem, mēs piesakāmies arī ka konsultanti, ka pētnieki, gan valsts pārvaldē, gan arī dažreiz pašvaldībām, bet tas nav vienkārši tāpēc, ka tur ir liela konkurence ar komerciālo sektoru. Sapratu, vēl mazliet par providus. Un, bet tāda kā privāta persona atbalsts, es savulēju pats no maza pauzes, savulēju netīšām, tur nemēdz nokļūt Amerikā, redzēju un sadarbojos ar Aspen institūtu, kas saprot ir līdzīga domnīca. Ja, kaut, nu, tur es saprotu, ka nu, labi, Aspen vispār liels, cik es saprotu, es viņu līdz šim zināju, ka Aspen institūta, bet laikam mēs Aspen tā vēl zināmāk Amerikā uz vietas esošā naftas kompānija, piemēram, pēc, ka tu jūti, kad ir tās tradīcijas tiem lielajiem uzņēmumiem atbalstīt kaut kādus šāda veida vai nu, projekts jau uzņēmumus. Amerikā ir ļoti daudz domnīcas, kas tieši tiek atbalstīts no privātiem fondiem. No Latvijā pašlaik par to vēl ir, nav iespējams runāt. Tas nozīmē to, ka nav tā, ka tur, es nezinu, liels uzņēmējs Y grib saprast, kur mēs ejam, ja tur, nezinu, es gribu pieņemt lēmumu par attīstības tendencēm, un tad es tur pasūtu. Jo saku, ka Amerikā tieši tā tas notiekās, ka viņi grib saprast to vispār jo vīziju, kas notiksies ar Eiropas Savienību, pirms es tur attīstu savu milzīgo miljardu biznesu, tad es paēcinu domnīcu tādu kā providus, un viņi man izrēķina. Viņi nevar izrēķināt, tad viņi var vienkārši nodot vienu no vīzijām. Nu, Amerikā savā laikā gan valdība, ja mēs padomāsim, piemēram, par Rand Corporation un dažiem citiem, gan arī privātie donori, gan arī augstskolas ļoti attīstīja savas domnīcas, un Amerika vispār filantropijas kultūra tomēr ir uzņēmēja daudz naudas dot nevalstiskām organizācijām. Eiropā, izņemot Lielbritāniju, tik lielas tas tradīcijas tomēr nav. Ir valstis, ka Vācija kur notiek daļai, bet nu, nav tik liela apjomā. Un Latvijā pašlaik nu, mēs redzam, ka tomēr pārsvarā privāta filantropija nu, ar tādām lietām nenodarbojas. Sapratu, tur vēl jāstrādā. Jā, es domāju, jā. Vēl viens. Jūs jau faktiski iesākāt, ieskacējāt, bet es gribēju tad varbūt īso tulkojumu mazajā, vienkāršajā, man saprotamajā, arī vispārīt, bet vēl saprotamā, ka tad varētu tā misija ir... Zināšanās balstītā politika. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka pirms mēs pieņemam lēmumus savā valstī vienalga par ko, vai par ekonomiku, vai par migrāciju, vai par kriminālu likumu. Mēs izpētam situāciju un cenšamies izmantot zināšanas, nevis pieņemam lēmumus. Vai kurš lēmumus. Tas mēs? Tas ir politiķi? Tas ir sabiedrība un politiķi, jā. Bet labi, mazie piemēri, ko tas nozīmē? Kad es nezinu, mūsu pozīcija Sīrijā, nosakot pozīciju par Sīriju, ir jādara kas? Nu, tieši Sīrijas skatījums varbūt nebūtu tas tipiskākais, jo mēs neesam, protams, ārlietu domnīca, mēs pārsvarā ar ārlietam nenodarbojamies.
Es domāju, ka šajā gadījumā, labi, kad budžets arī... Latvijas valsts. Jā, budžets ir labs piemērs. Veselības reforma. Protams, ka ir vairākas lietas, par kurām var secināt no jau esošajiem pētījumiem, ne tikai mūsu valstī. Piemēram, kas notiek, ja noņem naudu noteiktiem pakalpojumiem sabiedrībai, vai kas notiek, ja, piemēram, vairāk iegulda šajā sektorā, teiksim, neiegulda izglītībā, tur, es nezinu, kārtēju gadu atliek skolotāju algu reformu. Ir vairākas lietas, ko var analitiski izsecināt, negaidot eksperimentāli, kamēr notiks, kamēr iestāsies sekas. Un tas ir tas, ko mēs aicinām darīt. Respektīvi, nevis pieņemt lēmumus, tāpēc, ka intuīcija tā saka, vai tāpēc, ka mēs esam pieraduši šādi rīkoties, vai arī tāpēc, ka privātas intereses saka, ka šādi jārīkojas, bet censties tomēr iesaistīt arī ekspertīzi un pat vēlams vairākus zināšanu avotus un paskatīties, ko mēs varam darīt šajā situācijā, lai panāktu optimālu rezultātu. Protams, šis ir idealistisks skatījums, bet nu daļēji tomēr mēs redzam, ka Latvija pašlaik tomēr vairāk tiek izmantot pētību nekā pirms 20 gadiem. Tas process ir kāds? Nu, tagad, es nezinu, pēkšņi parādās Bilēvičs, veselības ministrs, kurš saka, man ir ideja, tur nezinu, kaut ko tur vien, nu tas, kas bija par tām kvotām, bet kaut kādām reformām un tamlīdzīgi. Tad providus... Providus, diemžēl, ne, ja mums nav kapacitātes veselības jomas politikai, es atzīšos godīgi, tas ir tāpēc, ka veselības jomas politika, tieši ka politika jā. Latvijā nekāda īpaši netika pētīta un nav cilvēka, kurš būtu... Labi, paņem to piemēram, kas jūsējas, nu, bet es saprātu ideju. Bet, nu, piemēram, runājot par migrāciju vai jā. Par izglītību. Nu, migrācija bija ļoti interesants, ļoti skaidrs topiks, jā. Nu, arī tas, piemēram, kad mēs domājam par to, kāda veida mēs veidojam tagad politiku attiecībā uz tiem cilvēkiem, kas tik un tā Latvijā nonāks. Jā. Mēs esam piekrituši, ka no Eiropas Savienības mēs noteikti daļu bēgļu paņemsim, vai pat varam meklētāju pareizāk būtu teikt. Mēs pieņemam šos lēmumus, vai nu vadoties pēc kāda piemēra, piemēram, Igaunija, vai nu mēs sanākot kopā cilvēkiem no valsts pārvaldes, viņi ātri saliek kopā kaut kādus domas, ciparus un tā saliek plānu. Ņemot vairāk šī ļoti steidzama situācija, varbūt tā var darīt, bet parasti tas, kā laba praksa diktē, ka tomēr jābūt kaut kādai izpētei, jābūt kaut kādiem skaitļiem, par kuriem mēs diezgan analitiski domājam, mēs redzam, kā dara citās valstis, kāda ir laba praksa, kāda ir slikta praksa, kur ir labi rezultāti, kur ir slikti rezultāti, un izvēlamies tos optimālus risinājumus. Nu, tā vismaz būtu ideāli jādara. Ir kaut kādi piemēri, kad mēs sacenam off-forši rekrutur, nezinu, vidas aizsardzības, vidas attīstības, nezinu, ekonomikas ministrija tieši tā arī izdarīja, pieņemot lēmumu par, nezinu, par pašvaldību reformu. Es teiktu, ka fiskāla politika varbūt Latvijai vairāk balstās uz kaut kādām vispār pieejamām tādām. Nē, bet fiskāla politika ir viegli, tāpēc, ka tur, nu, veidojot jaunu Excel, tur vecais Excel ir priekšā, tur redzi tos kopsakarības, tur paņemot to nost, tur, nu, jo es domāju, vai tad tiešām, nu, bet savukārt tāds Excels nepastāv bērndārza politikas noteikšanā. Nu, viņš pastāv, jautājums, cik lielā mērā viņš tiek ņemts vērā, jo tur pašvaldības skaita visu ļoti rūpīgi, jā, pašvaldībām ir pašvaldības, interesi. Jā, bet tev ir, ka tikko tik pieņemts lēmums, ka mēs tur nefinansēsim tos bērndārzus pašvaldībās, piemēram, pēc svētku, jo tas Excels vairs nav. Tur vot, mēs no Excel izņēmām, kur viņš paliek, tas vairs nav mūsu darīšana. Nu, ir lietas, kuras var, protams, vairāk vai mazāk aprieķināt, izējot no tā, ka mēs zinām, ka ir šis, nu, ir tirgu šis pieprasījums, tad mums pazūd nosacīt pakalpojumu piegādātājs, tad kas notiks? Ja, es pats uzdevu jautājumu, pats nomodinu, bet fiskālā politikā būtu labi. Nu, vēl ir labi. Visa, es negribu tagad vērtēt kādu konkrētu nozari, bet jebkurā politikas nozare labāk ir pieņemt lēmumu balstoties uz kaut kādu analīzi, nevis tikai uz intuīciju. Ja, tad, bet, kuri tie ir tie mūsu piemēri? Nu, tā, ka mēs ir, tur, nu, pēc pēdējiem ka... gadiem tā un tā, neteiksim, ka ministrība, tā un tā nozare jau kļūst nu, jūsu misijai tuvāk. Nu, es teiktu, ka tur, kur Eiropas Savienība prasa, lai būtu vairāk datu un ciparu pirms tiek mainīta politika, nu, piemēram, attiecībā uz izglītību, un mums ir noteikti mērķi visai Eiropas Savienībā, kas attiecas uz to, ka jābūt mazāk tiem jauniešiem, kas nepabeidz izglītību, jā. Un tā tālāk un tā joprojām. Tad tur, piemēram, Latvijas izglītības un zinātnes ministrija pirms kādu laiku pasūtīja atkal pētījumu par šiem jauniešiem, un tad, skatoties uz šiem cipariem, tiek plānota arī politika. Tas tā būtu jābūt arī visās jomas, bet nevienmēr tas ir, protams, gan resursu. A, tad, nu, bet, okay, nu, būsim godīgi, ja tā būtu mūsu griba, tad visdrīzāk tas tā nebūtu. Bet tajā brīdī, kad mēs redzam tos Eiropas ciparus, kuri
kuri dēļ tā, ka ir tie cipari pieprasījumi, mēs redzam, ka tik un tik nepabeidz skolu, tik un tik pabeidz skolas ar tām atzīmēm, tik un tik pabeidz skolu bez lasīt prasmes, ja nezinu, tur... Nu, mēs tomēr piedalāmies brīvprātīgi. Kurš cipars ir, un līdz ar to tu jau var uz tā cipari jau balstīt kaut kādus plānus. Bet mēs piedalāmies brīvprātīgi arī starptautiskajos pētījumos. Piemēram, OECD tas pētījums PISA, kas ir salīdzinošais par skolām prasmēm. Latvija viņā piedalās, kaut gan tas tā nav obligāta prasība Eiropas. Nu, savukārt, tad, nu, es nevaru prasīt, no nu, cik savu jums vēl, turklāt, vēl savu specifiku. Iekš, providus ir specifikā, un vēl jums, bet varēs, bet es saprotu, ka ne jau visur ir. Nu, viņas veselībā nav mums tāda cīpa. Nē, protams, ka nav, protams, ka nav. Un arī ne visās jomas ir tāda salīdzinoša data pieejama. Un būtu jāveic vairāk pētījumu. Tieši tajā tādās jomas, kur ir vairāk šaubas, piemēram, kā veselībā. Bet pašlaik, cik es zinu, tas maz tiek darīt. Sapratu. Un vispār tāds kopējā situācija par Latviju kā par nomērītu teritoriju. Mums ir daudz pētījumu, mums ir liekas, ka dati ir pietiekoši. Liekas, bet salīdzinot ar Rietumu Eiropas valstīm, nu, es nesaukšu tik ekstrēmas piemēras, ka Lielbritānija, piemēram. Tas ir pozitīvi ekstrēmas. Jā, tas ir ļoti, tā ir vesela biznesa nozara, ja, kas nodarbojas ar to, ka piegadā dažādu līmeņu valdībai, pašvaldībām un tā tālāk informāciju lēmumu pieņemšanai. No tuvējā teritorijā, nezinu, Lietuva, Latvija, Igaunija, Es godīgi sakot, tik precīzi nevarēšu pateikt, es negribu tagad samelot, bet man šķiet, ka Polija bišku vairāk nekā Latvijā. Bet viņiem, protams, arī tirgus ir lielāks. Labi. Šito parunājām, man palika pašam skaidrāks. Tagad par to konferenci. Notiks jau rīt. Jā, tieši tā. Par ko konferenci? Tā ir konference par to... Bet šis ir vienlaicīgi konferences, vienlaicīgi projekts? Nē, šī ir vienkārši konference, tas ir viens no pasākumiem, ko mēs atbalstam no mūsu Eiropas struktūrāla granta. Un šī ir konference par to, kā Eiropas Savienības atbalsts vai atbalsts attīstības politika ietekmē pilsonisko sabiedrību tajās valstīs, kurām Eiropa palīdz. Īpaši mēs fokusējamies uz Austrumu partnerību, kas ir tā kā tradicionālajā Latvijas sadarbības partneri šajā jomā un arī uz Centrālāzijas, jo tomēr nu, mēs skatāmies uz... Kas tagad ir mūsu tuvākie? Nu, Moldova joprojām? Moldova, Grūzija, Ukraina, protams, jā. Bet arī nu, Austrumu partnerībā formāli arī ir Armēnija, Azerbaidžāna un Baltkrievija. Jā. Mēs, protams, pišku mazāk skatāmies. Ar Azerbaidžānu tagad maz kas notiek, jo tur pēdējos gados valdība ir kļuvusi ļoti. Tā teikt, ierobežojuši attiecībā uz pilsniskās sabiedrības aktivitātēm, daudz cilvēki ir cietumā, līdz ar to ir grūti sadarboties, bet šajā konferences piedalīsies cilvēki no Ukrainas, no Grūzijas, no Armēnijas, no Tadžikistānas, kā arī Eiropas eksperti, kas skatās uz to, kas notiek šajā attīstības sadarbības politikas jomā un arī humānas palīdzības politikas jomā, jo tas viss ietekmē pilsniskās sabiedrības kapacitāti un situāciju šajās valstīs. Bet, principā, šobrīd tur mēs vairs neesam rūpi bērns. Mēs esam jau no eksperts tilts uz starp Eiropu un viņiem. Mēs esam jau padomdevēji jau ieiem nākošo kvalitātē. Jā, bet, lai to darītu, tomēr diezgan jāskatās uz to, ko dara citi, kā viņi to dara. Jo dažreiz, man liekas, Latvijas ekspertiem ir tāda tendence, ka ja mēs zinām, kā Latvijā tas notika, ka vienam kā notika pārējie no padomju ekonomikas nosacīti uz brīvo tirgu, kā notika pārējai, teiksim, uz noteikta veida kaut vai migrācijas politiku, robežsardzi un tā tālāk, tad mēs varam jau mācīt, kā to darīt. Bet labāk tomēr ir, kad cilvēks vai eksperts ir spējīgs pastāstīt, kā arī notika kaut kur citur, nevis tikai Latvijā. Jo tomēr Latvijas situācija, ka katras valsts situācija ir salīdzinoši unikāla. Un lai mēs varētu labāk iesaistīties... Tas nozīmē to, ka jūs arī palīdzat tiem, izzinot to, kā bija citur, tur jau parādās daudz interesantas nianses arī sev. Es kāpēc to saku, tāpēc, ka tagad es pārjautāju ar saviem draugiem, pat politologiem un politikā zinošiem cilvēkiem, vai viņi zina, ka Lietuvā ir projām mažotārā sistēma, tad viņiem ir aptiem, ko, nemēdz tā būt, jo viņiem taču liekas, ka viss ir tieši tāpat kā mums, mums ir partijas saraksts, viņiem noteikti partijas saraksts, mums ir pašvaldības, viņas tas, ka viņiem ir vietē, tas, ka viņiem pagājuši gadu, varbūt es jau jaucu gadus, ne šogad. Šogad martā bija vēlēšanas, kurās pirmoreiz vēlēja tiešos mērus. Nu, viņiem tas priekš mums joprojām ir jaunums. Ko un reāli pusgadu mēri dzīvo var tieši ievērēt.
Lietos, ejiet, nebraucot skatīties uz Ameriku, tad patās tūlumā ir. Un arī tajās valstis, kas, ar kurām Latvija tagad sadarbojas, piemēram, Ukrainā, viss ir pilnīgi atšķirīgi. Tā sistēma ir ļoti stipri atšķirīga. Un, mums... Kā vajag viņi? Tāpat kā mūsu padomu savienībā no Zērijas. Teikās, ka man kā mums skaidrs. Nē. Un, jā, protams, jāsaprot nedaudz no vietējā konteksta. Un tas nozīmē, ka diezgan daudz arī jābrauc un jārunā ar cilvēkiem. Ne, mēs, jādījums bija, ka mēs varam arī tad priekš sevis kaut kādus secinājumus nu, tādus izdarīt, ja mēs sapratām. Priekš sevis, ka valsts, kas pozicionējas, ka ekspertīzes un palīdzības sniedzēja, īpaši tehniskās palīdzības sniedzēja, ja, vairākas jomas, kas ir saistītas ar reformām, ar Eiropas integrāciju un tā tālāk, mums būtu visu laiku jāseko, kādas ir tendences un kas, kā citi tur strādā, jo mēs nevaram visu laiku tikai braukt un stāstīt par Latvijas piemēriem. Jā, tie varbūt gan aktuāli, bet ar to nepietiek. Un ir labi, kad var arī paskatīties uz kādu citu valstu piemēriem un salīdzināt. Labi, tas tagad, nu, no, pārāk daudz esmu bijis mīšai sarunā, man uzdevums arī paprovocēt. Biju nesen Ukrainā. Un nerunāšu tad par Ukrainu. Runāšu par to, ka Ukrainā bija jauks seminārs, arī mani pieaicināja, bija tos lepnas, un vienlaicīgi tur bija Adžārijas bijusī vadība. Ļoti daudz no Adžārijas vadības. Un Adžārija, cik es saprotu, viens no tur veiksmes stāstiem, kā viņi tos Batumī īsā laikā pārveidoja par atpalikušu centru un tomlīdzīgi. Un tad brīdī, kad es redzu to Batumī, tas bija Adžārijas bijušais premjers. Ka viņš stāsta par reformu politiku Adžārijā, kurā viņi pāris dienu laikā, tas vēl bija Sākašvili laikā, noņēma nost visus iespējamos ierēkņus, tur atstāja no 10 ministrijām 4, tur nu, atlika to, ko krieviski, to, ko viņš man teica, atcēla pusi no nodokļiem, un tur, nu, un izvēja, viņiem bija kaut kāds tāds likums, kas nosaka, ja pašvaldība ir iestāda mēnešu laikā nu atbildējusi nē, un pamatojusi nē, tad ir jā, ja? Tad tu darbojies tikmā, kamēr tu nepasaka nē, nevis otrādi, ja? Tu vēl viena lieta, tu sakot, jā, nu, tā ir tāda labā nozīmē ekstrēma reforma kultūra, nu, jā, nu, viņas var kā minimums panalizēt, mācīties, nu, tur es sakot, ka, nu, tur ir no kā, ja? Tagad, kad tie gruzīni aktīvi pārņem vairākas reformu sfēras Ukrainā, tu sakot, ka, jā, ir piemērs. Savukārt, nu, tajā brīdī, ka man tur bija jājūtās, ka es tagad varētu atnākt un pateikt, un tagad mēs ar savu Latvijas akardionu spēlēsim jums tur mūsu reformu stāstu, pie nosacījuma, ka mums jau projām no puses struktūrālās reformas veiktas, man kaut kā liekas Kristiāna Rozenvalda, par ko tu viņiem, ko tu, kādas ir morālas tiesības tev kaut ko teikt, ko tu esi, ne, bet umīgtam cilvēkam nu, ir. Bet var arī mācīties no stāstiem par to, ka mēs sākumā ļoti ilgi mēģinājām un sapīgi un tikai pēc tam kaut ko salabojām. Jo, piemēram, nu, pašvaldība reforma nav Latvijā populārākais pasākums. Ne iepriekšē, ne nākošais posms. Ja, skatoties pat uz to, ko ir pabeigt. Bet tik un tā, tam stāstam ir ļoti daudz mācību. Nē, mēs mācīties varam no jebkura cilvēku uz ielas, tramvajā, es varu uzdevot tādu dzīves stāstu. Es jau nenoliecinu tikai, nav tā, ka es noliecinu sevi, bet nu, vai nav tā, ka mēs tajā kopējā reformu trendā, pat priekš Grūzijas jau Ukrainas, mēs neesam līderi. Mēs neesam bijuši tik radikāli, ka Grūzija, bet es neesmu pārliecināta, ka vienmēr ir labi visu mainīt radikāli. Teiksim, attiecībā uz policiju un cīņā pret korupciju policija, viņi ir bijuši ļoti veiksmīgi Grūzijā. Bet dažās citas jomas, es atkal skatos, piemēram, uz izglītības jomu, jo, kad viņi ieviesa skolu voucherus un tā tālāk, un skolai paši sevi jāfinansē no tā, ka bērns atnes noteiktu naudu no valsts budžeta, tieši bērns iet šo skolu. Daudzās vietas, kur, piemēram, skolas ir nabadzīgas, laukos cilvēkiem, teiksim, vecākiem nav iespējas papildus piemaksāt kaut ko, bija zināmas problēmas skolām, tāpēc, ka arī pie tā bērnu daudzuma, kas nāca ar šo valsts naudu, viņi nevarēja sabiedīt tā, lai varētu normāli samaksāt skolotājiem. Tā kā dažādi, es teiktu, ļoti dažādi arī tie Grūzijas reforma pieredze. Nē, es ne par to, ka Grūzijā viss ir labi, es par to, ka vienkārši vai mēs esam, jo atkal tajā pašā būsim godīgi, es uzturoties pat daudz tajā Ukrainā, es sajūtu, kā viņiem lietubiši. Viņiem acīm redzami bija divi tādi, nu, gaismas nesēji. Gruzīna ar savu radikālismu, lietuvieši ar savu klātbūtni, uzpasēšanu, samīļošanu un vēstniecības atvēršanu Maidana laikā un tam līdzīgi.
mūs tur nemana, mēs tur neesam. Jā, tur mums nav mūsu ekonomikas ministrs nosūtīts uz turieni. Bet nevalstiskajā sektorā esam gan. Ir ļoti daudz projektu pašlaik no Latvijas NVO, gan projektu veidā, gan arī īpaši, es teiktu, cilvēki brauc, viņus aicina runāt, viņus aicina mācīt, trenēt un tā tālāk. Tā kā tādā ziņā es negribētu piekrist, ka mēs tur neesam. Nu, piemēram, es jūtu providusam, mēs nekad agrāk tik daudz neesam strādājuši ar Ukrainu. Bēkšņi šogad mēs visu laiku strādājam ar Ukrainu. Nē, nē, nu, Ukraina uzsūc, bet es domāju vienkārši, vai mēs esam, nu, bet mēs neesam tik aktīvi kā lietuvieši. Iespējams, īpaši valsts pārvaldes līmenī iespējams, ka nē, jo liela daļa mūsu ekspertu jau agrāk nopludināti uz uz Moldovu, ja, un tagad varbūt nav kam braukt īpaši daudz, tie, kas gribēja kaut kur strādāt ārpus Latvijas, jau ir tur. Bet es arī Moldovā, ja godīgi es neizjūtu. Es Moldovā, es piekrītu Pavļuts un vēl citi bijušie ministri, un tā, bet es neizjūtu to lietuviskās ekspansijas formu, nu, ka viņi tur tā kā nostiprinās. Nu, vienkārši parādās Pavļuts, un es Pavļuts parādās trīs maksimums. Un maksimumā parādās vēl piecas koģenerācijas stācijas. Un tu jūti, nu, lietuviešu gadījumā tu redz tā, nu, tur tā, ka tu jāsaprot, ka tā Lietuvas kņaziste ar savām tradīcijām Indaugas ir aizgaitā, nu, tā lēnā mairējās uz priekšu, dziļāk uz prodeses. Iespējams. Latvijā vispār ir zināmā mērā vairāk tāda, kā angliski saka, inward looking. Jā? Mēs reflektējam. Mēs neesam ekspansīvi, jā, attiecībā uz ārpasauli. Bet, nu, no otrās puses, es domāju, ka tās lietas, ko mēs darām, mēs dažreiz darām kvalitatīvi. Es teiktu, ka Latvijas eksperti, un, piemēram, kad es domāju kaut vai par Uģišits un dažiem citiem, kas izviedojuši uzņēmumus speciāli konsultēt valsts pārvaldes reformu jomā tieši tajās valstīs. Es domāju, ka tomēr mūsu klātbūtne tur ir, zināmā mērā. Nē, nē, vienosim, tas, ka viņi ir jāiet, es domāju, vai mums nevajag vēl vairāk sadzensties ar tiem, kas tur ir vēl aktīvāki, vai vismaz kaut ko uz sevi vairāk pavilkt. Jā, nu vienmēr var vairāk un labāk, bet, ka cilvēks, kurš ir mēģinājis, piemēram, vairāk iesaistīties Centrālā Āzijā, es zinu, ka ir ļoti grūti, teiksim, nu, ir jomas, ir vietas, kuras ir moderni, pašlaik tā ir Ukraina, tur ir vieglāk, bet, ja, piemēram, tu gribi strādāt ar kādu citu reģionu, man, piemēram, bija ļoti liela interese par Centrālā Āziju, nu, vienīgais veids, kā ar Centrālā Āziju strādāt, ir dažreiz kaut kādos NVO projektos tur kaut ko nedaudz pamācīt. Un arī, piemēram, aicināt cilvēkus uz konferenci. Bet lieli sadarbības projekti nav iespējami, Eiropas Savienība neatbalsta pašlaik īpaši daudz sadarbību ar Centrālā Āziju. A ko mēs tur varam darīt? Tur mēs ļoti daudz varam darīt, jo tur ir... Zinvāls ir kas? No, ja Turkmēni? No, kuru valsts no tām piecākus tur ir? Nu, es teiktu, Turkmēnistā ļoti noslēgta. Es nedomāju, ka mēs tur daudz ko varam darīt. Bet, piemēram... Kirgistānā un Tadžikistānā, kas dažādu iemeslu dēļ nav Latvijai draudzīgākas valstīs, tāpēc, ka tur pieaug Krievijas ietekmi, bet no otrās puses tās ir valstis, kur sociāla situācija, gan attiecībā uz sociālajiem pakalpojumiem, gan attiecībā uz izglītību, uz nabadzību, tad tālāk ir tik drastiski, ka mēs ļoti daudz tomēr ar savām zināšanām arī par 90. Gadu, teiksim, visu šo problēmu parvarēšanu, un tad tālāk varētu daudz ko darīt. Un arī varbūt veicināt pozitīvāko attieksmi pret Eiropu un pret Baltijas valstīm tajā reģionā, bet pat cik šis nav izvirzīts kā prioritāte, tad mēs īpaši daudz tur neko nedarām. A Kazahstāna vai Uzbekija ir pārāk liela? Nu, Uzbekija ir pietiekoši noslēgta, tomēr arī politiska režīma dēļ, teiksim, nevar teikt, ka Tadžikistāna vai Kirgistāna ir 100% demokrātiskas valstis, īpaši Tadžikistāna nē, bet no otrās puses tur ļauj ārvalstu NVO strādāt. Kirgistānā pēdējā laika gan neļauj amerikāņu valsts fondiem strādāt, bet joprojām ļauj Eiropas. Tadžikistānā praktiski ļauj līdz šim visiem, izņemot tos, kuri tiešā vietā atbalstīja Maidānu, viņiem tāda aizvien vairāk tā Krievijas ietekme ir jūtāma, bet tas ir tāpēc, ka mēs neko nedaram, lai noturētu šo Eiropas klātbūtni šajās valstīs. Kazahstāna savukārt sevi uzskata tagad par donoru valsti, un tā vairs neņem pretīm naudu no tik daudz no ārvalstu fondiem, bet grib paši būt ārvalstu palīdzības sniedzēji. Kas, protams, daļai ir iespējams deviņu naftas un citiem ienākumu avotiem, bet no otrās puses, protams, ka pati valsts sociāla infrastruktūra, atkal izglītība, tas, kā cilvēki dzīvo, nav tik attīstīta, bet viņi nevalās ņemt pretīm to palīdzību. Ne, bet dažas lietas man tur patīk, tās pašas sociālās reformas izglītībām, tur tādas
pāriet solis priekšā un atteikties no grāmatām. Uz papīra, uz papīra. Reālajā dzīvē jau tur ir padomju skolas. Es jau skatos tikai bukletus. Skaidrs, jā. Jo bukletos viss izskatās ļoti skaisti. Es ticu, ka Kazahstāna ļoti labi prot sevi pozicionēt. Un es domāju, ka noteikti tās jomas, zināmās jomas, tā ir veiksmīga valsts. Piemēram, domājot par etnisko satīcību. Nu, teiksim, ja Kirgistānai ir reāls etniskas problēmas dienvedos, Kazahstānā tomēr tādu nav, un tas, man liekas, nozīmē, ka nu, ar dažām lietām viņi tiek galā. Bet nav, es atkal provocēju šo, vai nav tā, ka kaut kādā vienā brīdī mēs uz tiem dažiem tendencēm, dažām tendencēm, tur skatāmies kā uz tādu, nezinu, arhaismu un kaut ko citu, nu, piemēram, pēc sociālajā modelī tur tēva pensija, nu, ap divus, kas tas pasmieklīgi, piemēram, pēc, bet beigās tu saproti, ka 2050. Gadā jau arī te nebūs pensijas, un tad tas modelis, kas saucās, ja tev nav bērni, tev nav ko ēst, nu viņš jau būs, mēs atgriezīsimies pie tās Kirgistānas. Nu, grūti pateikt, jo mums, es negribētu piekrist, ka šis ir kaut kāds ļoti ticams scenārijs, jo tomēr Eiropa ir diezgan spēcīga ar sociālām inovācijām, un Eiropa ir diezgan spēcīga ar inovatīvu domāšanu. Mēs, protam, izdomāt modeļus, kas darbojas. Es domāju, tagad mēs, ka Eiropa nevis atsevišķi kā Latvija, kaut kā Latvija arī prot daudz ko. Salīdzinot tomēr ar šim ļoti tādam pēcpadomiskām un tādī paša laika no jaunu, ļoti tradicionālām sabiedrībām, kuras miksē gan šo padomju birokrātisko pieeju, gan šo atdzimušo vai drīzāk tādu, nu, es teiktu, atjaunoto tradicionālismu, kas nav bijis sabiedrībā. Nu, piemēram, pirms 20 gadiem nebija pieņemts zākt līgavas Kirgistānā, tagad atkal ir. Ja, tā, kā, tas ir tā nav tradīcija, tā ir rekonstrukcija. Politiska elita ir izdevīgi apvienot šo tradicionālismu ar kaut kādu padomju pieeju, bet iedzīvotāji rezultātā neiegūst pieeju nekvalitatīvai izglītībai, nekvalitatīvajiem sociālajiem pakalpojumiem. Un mēs redzam, cik daudz cilvēku pamēta šīs valstis un brauc strādāt citur. Salīdzinot ar Latviju, daudz vairāk. Labi, nu, tagad atgriežamies pie tādas konfliktu vēlreiz. Kas jums tur ideja notiksies? Nu, varbūt pārsteigt. Mēs centīsimies vienkārši izrunāties par to, vai Eiropa vislabākā iespējamā veidā atbalsta pilsonisko sabiedrību tajās valstīs, vai mēs nevaram darīt citādi, ka Eiropas Savienība. Jo, piemēram, ir vairāki jautājumi par to politiku, kas tiek piekopta attiecībā uz attīstības sadarbību un vispār uz kapacitātes celšanu pilsoniskai sabiedrībai tajā reģionā un tajās valstīs, nu, tajos divos reģionos drīzāk, jo tomēr Austrumu partnerība ir ļoti atšķirīga no Centrālāzijas. Bet ir tā, ka Eiropas Savienība pārsvarā atbalsta lielus projektus, kur ir kāds spēcīgs Eiropas partners un kādas vietējās organizācijas, un šis Eiropas partners parasti paņem lielāku daļu no budžeta, un šis Eiropas partners parasti ir kāda liela organizācija, tāda kā Save the Children. Netiek atbalstīt mazāka mēroga sadarbība, kur būtu iespēja mazām organizācijām vai vidējot, nu, tādiem, ka parasti ir. Jo nav tādas organizācijas, kas Save the Children Kazahstānā vai pat Latvijā. Ja? Mūsu valstīs, Austrumē, Eiropā un arī tur, tajās reģionās, ir pārsvara organizācijas, kas ir mazākas, ar mazāku kapacitāti. Bet Eiropas Savienības politika praktiski ne īpaši veicina šādu mazāka mēroga organizāciju attīstību. Un tajās valstīs, kur tā ir vienīga iespēja saņemt neatkarīgu finansējumu, ne no valsts, pilsoniskajā sabiedrībā, es domāju, ka tā ir liela problēma, jo tā kvalitāte, kurā pilsoniskā sabiedrība var strādāt un palīdzēt, piemēram, veidot reformas vai uzlabot kaut kā sabiedrības dzīvi, ir tiešā veida saistīta ar kapacitāti, arī ar administratīvo kapacitāti, ar to, kādus ekspertus viņi var piesaistīt un vai viņi vispār nepatraukti var strādāt. Man šis bija vairāk, bet tās, nu, ne arī administratīvi jautājumi aizbūt politiski, bet labi, vēl kas? Vēl tas, ka Eiropas Savienība šajos reģionos ir īpaši Centrālāzija ļoti kautrīga, atbalstot organizācijas, kuras būtu, nu, tā kā neīpaši vēlamas no valsts puses. Ir diezgan skaidrs, ka būtu iespējams daudz vairāk darīt kaut vai tajā pašā Tadžikistānā, piemēram, kur notiek tagad nemitīgi radikalizācija un jaunieši radikalizējas un pēc tam brauc uz Sīriju un tā tālāk. Valdība cīnās tikai ar aizliegumiem un ar sodiem. Nevalstiskas organizācijas ir spējīgas izdarīt daudz vairāk pret radikalizāciju, strādājot ar pozitīvām metodēm. Nu, piemēram,
izglītojot jauniešus, piesaistot tos neformālajā izglītībā, iesaistot kaut kādus projektus un tā tālāk. Bet tās nedrīkst ierunāties tik līdz tās kaut ko pasaka par valdības politiku, kaut vai maigi kritizējošu, tam būs liels problēmas. Eiropas Savienība neko nedara, lai specinātu šīs organizācijas, lai tās tomēr būtu vairāk tā kā vienlīdzīgs partners valdībai, ja, ka valdība varētu arī dažreiz ieklausīties tajā, ko saka šīs organizācijas, jo tas nav pretvalstīs, kas tas nav pret Tadžikistānas valsts, tas ir vienkārši par to, lai nebūtu tikai sodu politika. Bet tas pašlaik arī nav iespējams. Un ir vairākas tādas situācijas, ja arī tajās valstis, kuras it kā ir Eiropas partneri no Austrumu partnerības, piemēram, Armēnija, kopš valdība nomainīja savu nostāju, vairāk tā kā sliecas par labu tuvākai sadarbībai ar Krieviju. Tās organizācijas, kuras pārstāv vairāk to Eiropas izvēli, protams, arī nejūtas īpaši omulīgi, ja, un ir lietas, kuras varētu notikt labāk. Bet Eiropas Savienība ļoti atturīgi attiecās pret to, lai atbalstītu tādas organizācijas, kuras uzdrīkstās no kaut ko pateikt valdība. Nu, labi, tas Eiropas, nezinu, Armēnijas modelis, nu, pirmā pēc. Nu, vai tad mūsu uzdevums ir sūtīt tur misionārus, lai viņiem būtu Eiropas, tur nezinu, izvēle vai orientācija? Nē, panākt bet atbalstīt... to, ka viņiem ir pilsoniskās savienības, sabiedrības elementi. Nu, atbalstīt... arī pat labi krīvisko orientētā formā. Jābūt noteikti iespēja nevalstiskām organizācijām un arī vienkārši aktīviem cilvēkiem pilsniskajā sabiedrībā runāt pietiekoši kritiski par valdības izvēlētajiem virzieniem. Vienalga, par ko mēs runājam. Arī par ļoti, teiksim, eiropeisku, prorietumniecisku brīvu tirgus politiku. Arī par to varētu būt kritiskie uzskati, ja, dažām organizācijām, kas vairāk skatās uz sociālo pusi. Ja valstī tas ir atļauts un ir, nav problēma tādām organizācijām atrast finansējumu un strādāt, tad viss ir ok. Tik līdz tā izvēle ir, vai nu tu nerunā par politiku un nerunā par tām izvēlēm, kas tiek izdarītas no valdības puses, un dari tikai savu sociālu, piemēram, sociālo darbu, kas ir atļauts nevalstiskām organizācijām, tad ir ok, tik līdz tu esi aktīvs kritiķis un aktīva balss pilsoniskajā sabiedrībā arī par politikas jautājumiem, un es šajā gadījumā nerunāju par politiskām partijām, bet valsts izvēlēm, teiksim, dažādām gan ar politika, gan iekšpolitikā, tad tu neesi vairs vēlams, un tev būs ļoti grūti atrast sev finansējumu. Nē, to es saprotu, bet tā ir, nu, es negribu teikt, ka tā ir viņa problēma, es viņas neaizstādu. Es atceros, tagad arī vakardien tur daudz komentāru par vēlēšanām Baltkrievijā, un es pats esmu kādas 5 reizes bijis, 4 Lukašenko vēlēšanās es biju klātienē. Ja? Un viens puses vienmēr tā saruna ir par to līdzīgu, tam godīgu viskārtībā. Bet ar katru reizi tā ECO misija, viņi jau nepasaka neko jaunu. Un, protams, ka viņi pasaka visu, kas ir, kā ir. Bet tu redzot to sajūtu, ka pirmo reizi viņi pateica, viņi vēl tā kā uzklausa. Otrreiz viņi pasaka, ka katru, ar katru nākošo brīdi tas mandāts un tas postuments, viņš šarūk. Un beigās jau tā ECO misija kļūst par tādu vietējo lamuvārdu pat vietējiem. Tāpēc, ka ir kā vēl sākumā kaut kāda vietēja žurnālis, viņš vismaz vēl intervēja. Ja nevis žurnālis, bet vismaz cilvēki izrādī interesi. Ja. Tad beigās tu jau saku, ka tas pasākums tad, nu, tāds, nu, viņi ir tik lielā mērā par savu mandātu nonivelējuši, ja, ka viņi kļūst par lamuvārdu. Tāds, nu, opozicionāri, nu, tā ir tāda, nu, tāda, nu, tad arī nav forši. Mēs jau esam diezgan tālu, protams, aizgājuši no pilsniskās sabiedrības tēmas. Es teiktu, ka ECO funkcija tomēr nav būt populāriem. Viņa funkcija ir konstatēt vai saskaņā. Es nezinu, tikai par ECO runāju, bet tur bija tās visas tās iespējamās trojkas un visi tie eiro. Nu, es runāju par tām Eiropas idejām, kas tur ir. Vienīgā Eiropas ideja, tad ir, piemēram, Armēnijā, piemēram, pēc tur, ne, pret, nu, Putins slīgas, piemēram, pēc sāku. Man priekš manis būtu labāk, ja es redzētu Armēniju vienalga kaut vai Krievijas apskāvienos, lai viņa specifikās attiecības ar Azerbaidžānu, bet bez korupcijas, ar demokrātisku presi, nu, piemēram, pēc ar tas vārkuri. Tas viss arī ir daļa no... Ļoti bieži mums ir otrādi, es nesaku mums, ja tam ir tādiem uzstādījumiem. Galvenais uzstādījums ir ne Krievi, nu, piemēram, pēc tur ne Putinam. Un tad es tā, ka viņam mēs jau... Nu, bet, diemžēl, mēs redzam, ka, piemēram, Ukrainas gadījuma sadarbībā ar Krieviju bija arī saistīta ar to, ka tika uzturēta ļoti korumpēta politiskā. Ja jūs sakies, es pret korupciju, nevis par... Nu, jā, jā, bet, nu, diemžēl, dažreiz ir diezgan grūti to darīt, teiksim, nošķirt, jā.
Par konferenci, kas tur jau piedalīsies un beidzam? Konference piedalīsies... Vai mēs varam piedalīties visi? Konference var piedalīties praktiski jebkurš, piesakoties, protams, bet to vēl šodien ir iespējams izdarīt. Konferencē piedalīsies arī gan Eiropas komisijas pārstāvi, gan arī vairāku domnīcu un nevalstisko organizāciju pārstāvi. Tad varēs, tā mūsu misija ir kāda, vienkārši saprast, ko mēs paši, ko mēs kā Latvija... Es teiktu, ka veicināt diskusiju Eiropas Savienībā par šiem jautājumiem, jo šajā gadījumā mēs neskatāmies tikai uz to, kas būtu jādara tieši latviešu gadījumā, bet arī, kas būtu jādara vispār Eiropā mums, kā pilsnieskajai sabiedrībai aktīvāk cenšoties panākt, lai Eiropas nauda, kas tiek terēta, atbalstam šim valstīm vairāk. Līdzot, šodienas arī... tas uzstādījums pat drīzāk ir nevis par to, ko mēs varam izdarīt tur, bet kā mēs varam ar savu pieredzi ietekmēt Eiropas Savienību. Jā, kādu Eiropas... lēmumu par to, ko vietu darīt. Kādu Eiropas atbalstu pilsoniskajai sabiedrībai tajās valstīs mēs vēlamies? Tātad. Ir četri, mēs solījām, ka četros beigsim, jo mums ir nākošie pasākumi. Man ne. Liels paldies par sarunu. Nav par ko.